Katram parlamentam, lai tā darbs būtu efektīvs, ir nepieciešami skaidri noteikumi, pie kuriem jāpieturas. Kāda ir likumprojektu izskatīšanas gaita? Kā organizējams komisiju darbs? Kurš un cik ilgi var runāt no tribīnes? Atbildes uz šiem jautājumiem meklējamas Saeimas kārtības rullī. Šomēnes aprit 100 gadu kopš svarīgā likuma pieņemšanas. Turpina Madara Līcīte. Lai Saeimas darbs darbotos kā labi ieļauts mehānisms, jābūt skaidriem pamatprincipiem un visiem deputātiem vienlīdzīgām iespējām piedalīties parlamenta darbā. Jau 100 gadus šo kārtību nosaka Saeimas kārtības rullis. Kārtības rullis ir ne tikai Saeimas organizatoriskais dokuments kārtības nodrošināšanai, bet arī instruments, kā pats parlaments, īstenībā jau kopš pašiem pirmsākumiem, ir centies risināt arī uzticamības jautājumu. Kā parlaments izskatās sabiedrības acīs. Saeimas kārtības roļa mērķis ir noteikt tādu parlamenta darba kārtību, lai realizējot vairākumu gribu, vienlaikus garantētu arī mazākuma tiesības. Ir noteikumi, kurus visi respektē. Un tad šis likumdošanas process ir skaidrs, sabiedrībai saprotams, pietiekami raits un arī kvalitatīvs. Mūsu tiesību sistēmā nav daudz tādu likumu, kuriem varētu, kuru normām varētu izsekot līdzi un atrast to pirmsākumu tik tālā pagātnē. Saeimas kārtības rullis ir likums, kas mainījies līdzi laikam un atspoguļo valsts politiskās dzīves aktualitātes. Pēdējo 100 gadu laikā ir pieņemtas 3 likuma redakcijas. Katra no tām saglabā pēctecību un balstās uz iepriekšējās redakcijas tekstu. No mūsdienu perspektīvas varbūt tās tā balsošanas procedūra liekas tāda nedaudz atšķirīga un tās prakses, jo mēs esam pieraduši, ka viss notiek elektroniski, nospiežot podziņu, balsojumu mēs uzreiz redzam uz tablo, bet tajā laikā, protams, nebija ne elektronikas tādas, ne tablo, ne informatīvās sistēmas, un cilvēki balsoja pieceļoties kājās vai precīzā balsojuma nepieciešamības gadījumā izejot pa durvīm, tad skaitīt, cik cilvēki ir izgājuši, nepierakstot vārdus. Saeimas kārtības rullis Latvijas likumdošanas hierarhijā liekams vienā no augstākajām vietām pēc Satversmes. Madara Līcīte, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.